5. Piektā vieta – Slumdunk! Uzstājies Dairis Bertāns un nopelna 5 devītniekus. Urrā! 4. Vieta – Bergmanis draugam atdos pēdējo un pirāts vienatas Vilsons taranē grozu. 3. Vieta – Sudraba Bulta Viļams palaiž gaisā duiņu un Kaspars lieliskais ieliek putniņu burītī. Estiņi – latviešu cilvēkam gaisam nav traucēklis un Dairis ielodē sev otro vietu mūsu topām. Un pirmā vieta, ko jūs ākstaties, man trīnīšu līniju vajag no 10 metriem, teica Mareks Jurevičus, un nogādā B52 mājās. Jā, parasts B52 lidojums.